Enkä sun hitut vinnikki paikalla ja apsen ja missä kun alkaa. Joo, apsen. Sitten tietysti olen hirveän luokki. Kaan problemu. Hienoa, että riippuu maan sparaksi niissä liigumi. Mutta kun viisi vaan niissä meissä noteeksi, no kurjens viisi vaan, varmaan kun tuossa näissä vaatun usvaan. Riitsikos? No et ikään vakara, mutta viin viis liets, ei sitä opiisa niissä. Aha, mobe. Kofi. Zona.
ģenerāli viņš man noņems dzīvokli, tagad pasaka, Dievu būs manas tiesnes, blēdz gatavais atliek sapīties ar šitiem advokātiem, aptīst tev pirkstu vienam momentā. Kad tā zāle plīdā? Oh, jā, es tik labi izgulējos ļoti labi. Es nezinu, vai tas bija zāles, bet tas bija kārists palīdzē. Vajag pakastīt, lai masāžu uztais būtu uzkrīts visām četrām. Es attiecu uz Kārli, tev galīgi nav taisnība. Kādā ziņā man nav taisnība? Tādā ziņā, ka tu viņu krāvi, nevis viņš. Nevis? Es nevazēmēju osoni, visi kārtībā, tikai nevajadzēja nokļūt Kārli tajā uztvešanas zonā. O, lielā praktīķa atradusies, ne? Zini, mans Jančuks man nekad nepietiek, nekāda taktika ir vajadzīga, un tādās taktikas nebija. Klausies, Marta, tu man tiešām sāc nervozēt. Ko tev savu taktiku? Ko tu analizēji? Es esmu priecīgi, ka sanāca tieši tā kā sanāca. Sīm! Ko tu dusmojies? Sīmānā! Es esmu tev īsti draudzina, vai ne? Man ir jāsaka tas, ko es domāju. Kāpēc ir jāizstāv tas dzērājs? Tu gājies. Sīm, un domā, ķieļpicies manā ādā. Es ieļūtos tavā ādā. Es ļoti lieliski tevi saprotu. Un man nesaprotu, tur ir īsti mīlestība, tur nekādu likumu nepastāv. Kas? Kāda mīlestība? Tas. Palibājies nesaprotu, ko nesaprotu. Kas tas tāds? Jā. Tu kā tad muļi? Paskārši, es nezinu, kas tas ir. Neizliecies, jā? Ja?